Tarantula tētāda liela zirnekļa. I wanna touch. No. Why? The scorpion is very, very poisonous. This is the poison. Very poisonous. Ko viņi dara tur pašlaik? Nodarbojas ar mīlu. Viņi nenodarbojas, viņi vienkārši mīlē. Jā, tā ir. Jā, netraucējiet taču viņiem. Tu viņas nokritīs. Naktī baigais trafiks arī uz takas. Visas lapas iet uz kaut kuriem. Šis tas nevainīgs zirneklīts pagadījies mums ceļā. Tas neko sliktu nedara. Varbūt. Vajag skrien. Skorpion zirneklis kaut kāds. Kaujās? Labdien! Laikam gribēju noslēpties. Nu, tas ir. O, šitas gan ir labs aksams. Look at here, or the other one, the small one. The tarantula, they have eight eyes. The tarantula, they have eight legs. Together is the eyes. The legs. Tikko izskrēja no istabas, jo sikspārnes viņu uzbruka, reka viņš dzīvo zem uz gultām. Cik jūs te esat vispār? Uri, kāda kompānija! Pelē, ja tu zināt, kas zem tavas gultas dzīvo. Kas daudz sikspārnes? Paskaties kameru. Opā, aizlido viens viens. Tie visi dzīvo zem pēles gultas. Daži lidi nasra. Labdien! Vegais tusiņš. Es jūs neiztraucēju, maziņi. Vegais. Nu, tu draudziņ. Es tevi nepatraucēju. Pēle tik skaļa kliedza, tu nevarēji izčučāties. Naktī laikam būs dusmīgs.